Labrīt no Itālijas! Vakar mums bija traka diena, es vēlāk izstāstīšu, bet... Nu ko, mēs esam Itālijā? Ciematiņā vienā? Paliksim pie... Latviešu meitene Līga mums atvēlēs savas mājas uz 4 dienām. Mēs tikko atnācām pēc kruasāniem ar marmelādi un pienu. Iesim pabrokastot. Ārā jau ir ļoti, ļoti silts. Forši būtu Itālijā atkal. Ar šī ir tā maizīte, ko tanti iedeva? Jā. Lifts arī, man liekas, vai ne? Braucam ar liftu lejā. Esam Pordenone pilsētā. Atbraucām uz vilcienu staciju. Mašīna mums paliek parkingā uz visu dienu, un mēs kāpsim to līdz vilcienā iekšā. Braucam uz Venēciju. Tā Marka laukumā. Jocīga sajūta būtu. Jā. O, cik skaisti. Tik daudz reizes redzēts visādos video un bildēs. Un tagad tāda tiešām jocīga sajūta.
Esam apakaļ vilcienā. Brauksim mājās. Apmēram 7, esmu ticis līdz 920 metriem lejā zvana baznīcas un kaut kur te dzirdu govi zvanus kalno. Pēc stundas un 14 minūtēm esmu sasniedzis 1000, bet doma ir tikt kaut kur tur augšā līdz 1500. 1220 metri, skats arvien labāks. Un esmu ticis līdz kaut kādai kalnu ganu mājiņai vai kam tam līdzīgam. ₹1350 vēl nedaudz ir palicis. Pēc stundas un 55 minūtēm esmu ticis līdz augšai. Kalnos nedaudz dūma, ka tik tālu redzēt nevar, bet šo to var. Tur ir ūdens rezervārs ar dambi galā, te iet izžūvas upe, kas gan jau pavasarī pilna ar ūdeni un kaut kur lejā ir mans ciematiņš. Stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are. What makes the sun go to sleep every night and what's it dreaming of? I wonder. The sky sometimes hides behind the clouds. Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder.